Rūpēs par jūsu veselību un labsajūtu raidījumu piedāvā Veselības centru apvienība un Centrālā laboratorija. Labvakar, mīļie skatītāji! Esam tikušies mūsu šīs sezonas noslēdzošajā raidījuma epizodē – raidījumam dzīvot un sadzīvot. Šodien runāsim par daudzām ģimenēm ļoti aktuālu jautājumu – simptomu, kas saglabājas pēc pārslimota Covid. Ko darīt, par ko tas liecina un kā atgūt dzīves kvalitāti – par to sīkāk raidījuma gaitā. Pie manis šodien studijā ir divi burvīgi eksperti – dakteris Jānis Mednieks. Sveiki! Un dakteri Irīna Pupkēviča. Sveicināti! Šodien mēs runāsim par pēdējo gadu lielāko bubuli Covid vīrusu un tā atstātajām sekām uz cilvēku. Pastāstiet lūdzu, kāda ir tā reāla aina, ko jūs šodien sastopat savā kabinetā un kā iemesls ir tieši pārslimots Covid? Ja mēs skatāmies uz tām Covid seku parādībām, tad es gribētu teikt, ka pie neirologa joprojām nāk, ja būtu kādu citu, teiksim, speciālitāšu ārstu, viņi saka, ka man jau tomēr tas skaits, pacientu skaits, kas ir ar Covid seku parādībām, ir ļoti strauji samazinājies. Es gribētu teikt, ka neiroloģijā tā gluži nav, jo lai arī ir jau mazāk, tās sekas nav tik dramatiskas, bet es gribētu atzīmēt, ir īpaši pacientu grupas, tie ir jauni cilvēki, tad, kas ir darbaspējīgā vecumā, kas ir strādā augstu intelektuālu darbu, un viņi saka tieši to, ka viņiem ir viens tas galvenā sūdzība, ir tas, ka nespēja tad veikt to darbu tādā režīmā vai tādā kvalitātē, kā viņi varēja iepriekš, tātad viņi ātrāk nogurst, viņiem grūtāk koncentrēties. Tas ir viens, par ko ļoti sūdzās. Arī kolēģi ārsti par to ir daudzkārt arī teikuši, ka viņiem pat 6, 9 un ilgāku laiku, tad mēnešus, ir grūtības tātad veikt savus klīniskos darbu pienākumus iepriekšējā kvalitātē. Tas ir viens. Un tad ir dažādas tādas diezgan arī traucējošas problemātiskas situācijas, dažādi neiroloģiski simptomi, kas ir gan bieži. Joprojām šī traucētā oža ir divi varianti, tātad vai viņi ir pilnībā zudusi, vai arī viņi ir atgriezusies taču daļēji, un teikā galvenā problēma ir tas, ka oža atgriežas tātad nepareizā veidā, tātad mēs jūtam vai nu tādas izmainītas smaržas, vai nu mēs jūtam kaut kādas patoloģiskas smaržas, kas vispār nav tajā brīdī, teiksim, tad cilvēks stāv lauka vidū, viņam nav neviens apkārt, viņš jūt cigarešu smaržu. Par ožu vispār ir tā, ka Covid kontekstā mēs ļoti labi to apzināmies, ka viņš skar daudzus, un mēs saprotam to, ka tas ir tāds simptoms, kas liek mums aizdomāties par to, cik tā oža vispār ir nozīmīga, un izrādās, ka mēs saprotam to tikai tad, ka mēs to zaudējam. Un ir sevišķi arī tad, kad arī ir šī izmainītā oža, tas ir ļoti, ļoti traucējoši. Man ir bijuši kuriozi gadījumi, bet īstenībā diezgan dramatiski, kad jauna sieviete vecumā 35 gadi, tad viņai bija Covid dēļ oža zudums. Un kas notikās, tad, kad viņa atgriezās šī oža, viņa atgriezās izmainītā veidā. Un tas bija izteikti dīvaini priekš viņas pašas, jo viņa teica, ka nu, kā viņa atgriezās mājās no darba, viņa saka, ka viņa jūt netīru zeķu smaku. Un tas ir 5 dienas pēc kārtas, viņa gandrīz sastrīdējās ar ģimeni, ar vīru un ar bērniem, saka, kāpēc jūs to mājas esat piesilkojuši, pieganījuši. Un izrādās, ka tā bija vienkārši šī te patoloģiskā smarža sajūta, kas atgriezās. Un paldies Dievam, ar pretepilepsijas līdzekļu terapiju nelielā devā mēs varējām šo simptomu novērst, bet tas ir vienkārši viens piemērs, cik ļoti dažādas lietas, ko mēs ikdienā uztveram par pašsaprotamām, mums īstenībā pietrūkst, kad mēs viņu zaudējam. Pilnīgi piekrītu dakterim Medniekam, jo liekas, ka nu, tā Covid pandēmija pa drusciņai atiet un mēs atgriežamies ierastajā dzīvē, bet, nu, diemžēl tas Covid tā pats saglabājas un tā joprojām ir ļoti aktuāla problēma,
Jo tad, kad COVID-19 parādījās arī tāds termins kā long COVID, jeb tulkojuma ilgais COVID. Un tad šī terminoloģija ietvēra jēdzienu, ka tā simptomātika pazūd līdz 6 mēnešiem. Bet īstenība un realitāte, diemžēl, šie pacienti ar šiem sūdzībām paliek ievērojami ilgāk un dažiem pat gadiem ilgi šī sūdzība saglabājas. Nu, no kardioloģijas viedokļa, ticamāk, izdalītu divu pacientu grupas. Viena no tām ir tieši tie gados jaunie pacienti, kas izslimojot COVID-19, nonāk pie kāda speciālista, nu, manā gadījumā pie kardiologa, jo iepriekš viņam nebija nekādas sūdzības, viņi bija praktiski veseli, un pēc COVID-19 nevar atbrīvoties, nu, kā piemēram, sirdsklauves, nespēks, nogurums, pārstieni, smaguma sajūta krūtīs, ka rezultāti, protams, šis pacients nonāk pie speciālista. Un otra grupa, kas arī ir diezgan problemātiska, tie jau ir pacienti ar esošo zināmu pierādītu kādu koronāro sirds slimību vai kādu citu kardiovaskulāro patoloģiju, kuriem līdz COVID-19 vīrusa izslimošanas tā slimība bija diezgan labi kontrolēta. Medikamentozi, pacients varēja dzīvot savajā ierastajā ritmā, doties uz darbu, bet, diemžēl, pēc šī vīrusa izslimošanas viņam atkal notiek šī slimības gaitas pasliktināšanās, ka rezultātā nu, mēs arī sākam no jauna izmeklējumus, mums ir jākoriģē terapija, nu, un ar to tie pacienti sūdzās, ka viņu dzīves kvalitāte ievērojami krīt. Šodien dalīsimies ar jums kādā stāstā, kura ierakstu veicām 2020. Gadā, tiekoties ar jaunu uzņēmēju, gados spēcīgu vīrieti, kas COVID-vīrus izslimotās sekas pārdzīvoja tai 2 gadu griezumā. Lūkijas ieskats, kā tas notika. Ir pagājušas 50 dienas, kopš es slimoju. Domāju un jūtu, ka to pašu vīrusu es esmu pieveicis. Bet, diemžēl, ir palikušas dažas tā kā blakus parādības tam visam, kas ir pēc Covida. Manā gadījumā diezgan ilgi turējās klepus, trūka elpas. Pats pēdējais, kas šobrīd ir, tad tās ir tādas kā sirds lēcieni. Es viņus tā saucu un tā viņus arī izjūtu. Tas nozīmē, ka, piemēram, piecelies no gultas, uzvalds bikses, skaties, pulkstenī ir 120-130 puls, lai gan īsti neko neesi tādu izdarījis priekš tā. Un tad tas jautājums, ka cilvēks saka, es ātri nogurstu pēc Covida, nu, man liekas, ka tas arī ir tas puls un tā apgrūtinošā elpošana. Šodien Artūrs ir atguvies pilnībā, lai gan atzīst, ka bez rehabilitācijas un sadarbības ar multidisciplināru speciālistu komandu nebūtu iespējams. Cik viegli jūs atklājat, ka tas iemesls ir bijis šis Covid pārslimošanas epizodes tverts? Tiksim, gados jaunajiem pacientiem tas ir diezgan viegli, jo tie ir visādi citādi veseli, ja? Kam nekādas sūdzības nav bijušas un sūdzības parādījušas tieši COVID-19 infekcijas izslimošanas un tas slimības laikā un arī nepazūd pēc izslimošanas, kas saglabājas nedēļu mēnešiem ilgi. Lielākoties gados jaunu pacientu ārstēšana nav sarežģīta. Mēs, protams, veicam nepieciešamos izmeklējumus, tiek nozīmēta medikamentozā terapija, bet tad, kad pacients atgriežas jau ar veiktajiem izmeklējumiem, pārsvar viņam šis sūdzības izzūd. Un viņa atzīme, ka ir laimīgi, priecīgi atgriezušies ierastajā dzīvē. Nu, nedaudz sarežģītāk, protams, ir ar tiem pacientiem, kuriem jau ir zināma kāda sirds patoloģija. Viņu ārstēšana nereti prasa arī invazīvas ārstēšanas metodes iejaukšanos. Un, nu, tā atpazīšana nav sarežģīta, jo pārsvarā arī paši pacienti atzīme, ka tas ir viss parādies tikai vienīgi pēc COVID-vīrusa. Kas vairāk ir tāds kardioloģisks saslimšanas vai neiroloģisks? Es atskatos daudz ar neiroloģiskām problēmām, tad, kā jau minēju, tur ožas traucējumi, koncentrēšanās grūtības, arī garstāvokļa izmaiņas, arī cilvēki, kuriem attīstās no jauna depresija, viņi saka, tieši tad, kad ir arī pārslimots šis COVID, ir arī varbūt tāda robeža stāvokļa, kas, teiksim, arī ietver gan neiroloģiju, gan kardioloģiju. Es gribētu teikt, ka slodzes tolerants traucējumi, zināmā mērā tāda ir, jo, piemēram, man arī bija labs paziņa, jauns vīrietis, tātad vecumā ap 30 gadiem, kuram tātad bija slodzes tolerants traucējumi. Viņam arī jau zināma cita autoimūna saslimšana, tātad bronhiālā astma, kas, protams, ir riska faktors citām šādām te komplikācijām. Un viņam bija tā, ka šīta slodzes tolerants traucējumi viņam nemaz neizpaudās par tādas sirdsdarbības nu, frekvences pieaugumu, tad viņam nebija izteikta tahikardija slodzes laikā, bet viņam bija izmainīta sirds ritma variabilitāte, tad cik ritms mainās
dažādi faktori ietekmē, kas, tad, ja mums ir normāli strādājoši veģetīvā, jau autonomā nervu sistēma, tad šis ritms nekad nebūs ideāli ritmiski kā ar kardiostimulātoru, viņš mainās, un tas ir normāli zināms fenomens. Un tad viņam vienīgā pazīme, kas viņam bija izmainīta pēc Covid pārslimošana, bija šīs ritma mainīgums. Un tad atlapstot, kas bija jau pēc pusgada, 9 mēnešiem, tad viņam uzlabojās šīs fiziskās slodzes tolerants, tad viņam īstenībā arī šitas ir variabilitāte tā kā maznājas. Un šī ir varbūt tāda varbūt joma, kur teiksim, šīs te neiroloģija bišķiņ tā kā arī pārklājas ar kardioloģiju. Un tā ir tā problēma sevišķiem jauniem cilvēkiem. Viņi ir pieraduši pie augstas dzīves kvalitātes un viņi ļoti labi izjūt, perfekti izjūt to dzīves kvalitātes samazinājumu. Un viņam, protams, ir augstas prasības pret to. Kāds ir tas ceļš līdz nonākt pie kaut kāda jau risinājuma? Ja mēs skatāmies arī tālāk par konkrētām lietām, kas ir izmainītas neiroloģiskās simptomu gadījumā, nu tad viens, piemēram, šīs perifēra nervu sistēmas iesaistuma, piemēram, šīs smalko šķiedru polineuropātija, tad kur ļoti bieži ir sastopama. Tā skaitā arī jauniem cilvēkiem, mēs vecajā neiroklīnikā esam veikuši pētījumu un mēs esam konstatējuši, ka tie, protams, ir pacienti vairumā gadījumu, kas ir simptomātiski, tad viņiem ir dažādi periferās nervu sistēmas darbības traucējumi, pamatā tur tirpšanas sajūtas, plaukstās pēdās un vai nejūtīgums tur pretī. Ja? Un mēs redzam, ka pusē tiešām no viņiem ir arī izmainīta šī kvantīvā sensorā testēšana. Nu, lūk, un tad jau tas ir labs veids, kā objektivizēt šīs te izmaiņas, jo tas arī ir ļoti nepatīkami gan arī pašam pacientam, gan arī ārstam, ka mēs it kā sastopamies ar kādiem subjektīviem simptomiem, un tad mēs īsti nevaram saprast, vai tiešām tā ir tikai tāda sajūta, kas ir pacientam pašam prātā, bet kam īstenībā nav nekāds objektīvs pamatojums. Un ja mēs viņu konstatējam, tas tomēr mums palīdz saprast, ka nē, tas ir reāls izmaiņas un arī, protams, mums ļauj viņas novērtēt dinamikā, ja viņas, teiksim, ar laiku kaut kādā veidā uzlabojas vai turpēc arī pasliknās. Ja mēs skatāmies tādus dramatiskākos gadījumus un bijis jauna sieviete, kuras kopā ar kolēģiem ārstējiem, kuriem tad attīstījās pēc Covid, ļoti dramatiska, sāpīga polineuropātija rokās, kājās, un tad viņai bija nepieciešams atkārtotas rehabilitācijas, imunosupresīva terapija ar glikokortikosteroīdiem, intravenozu imunoglobulīnu, kas tikai kopā deva tad šo te tad būtisku uzlabojumu. Un joprojām ir tātad specifisku sāpju terapiju tieši, lai novērš šo tirpšanas un dedzināšanas sajūtu plaukstās pēdās. Un viņai tiešām, tas viss sākās pēc Covid, un mēs redzam, ka viņa atkārtot pārslimoja, un viņai atkal bija pārsinājums. Cik tas ir interesanti, un vai valsts arī sedz kaut kādu ārstēšanu šādiem pacientiem, jo es saprotu, ka viņi kļūst arvien vairāk? Šai konkrētai pacientei mēs rakstījām individuālu kompensāciju Nacionālajiem veselības dienestam, un tās visdārgākās zāles, kas arī ir viens no efektīvākajiem viņas gadījumā, tad arī, paldies Dievam, Nacionālajiem veselības dienestam arī kompensēja. Jums ir arī pieeja tiem Pasaules veselības organizācijas apkopotajiem datiem. Ko rāda pasauli jūsu tieši profesiju virzienos? Kāda ir tā situācija šiem Covid pacientiem? Es gribēju teikt, ka neiroloģiskie simptomi, ja mēs tā ļoti, nu, pat ļoti virspusē paskatāmies, kas ir nu, pacientu aptājas par to, kāda viņam ir koncentrēšanās grūtības, šīs pašas ožas traucējumi, garstāvokļa izmaiņas COVID-19 rezultātā, tad es gribēju teikt, ka gandrīz pusē arī pēc pasaules datiem un vairāk ir šādas izmaiņas. Jautājums, cik izteiktas viņas ir, bet tas, ka viņas pēc subjektīviem datiem viņas vai aptaujām viņas ir, tas ir, jā. Protams, tā ir tā problēma ar COVID-19, ka mums būtu nepieciešams pēc iespējas vairāk objektivizēt šos šīs izmaiņas, lai nebūtu ne tikai pacienta sūdzības, bet mums arī ir šie objektīvo izmeklējumu rezultāti, kas to apliecina vai kas konstatē to izmaiņu pakāpu un nopietnu. Jā, piekrītīšu doktorim Medniekam, jo arī no tādas sirds puses pacientam var būt sūdzības, bet mēs izmantojam nu, tādas parastās ikdienas izmeklēšanas metodes. Nereti mēs neatrodam nekādu patoloģiju. Pa lielam pacientam ir sūdzības, jā, mēs zinām, anamnēzi ir izslimots COVID infekcija, bet nekādas struktūrālas izmaiņas vai patoloģijas mēs neatklājam.
bet ir bijis arī ļoti interesants pētījums, publicēts 2020. gada, tad jāsaka tikai pašā sākumā šai pandēmijai, un tur bija atlasīti 100 pacienti, gados jauni, vidējais vecums bija 50, un triju mēnešu laikā pēc atvesaļošanās, un lielākā daļa bija viegla COVID-19 infekcijas gaita, tomēr 78% magnetiskajā rezonansa 3 mēnešus pēc izslimošanas tika atklātas izmaiņas miokardā. Tā kā ticamā, ka mēs viņus neredzēsim tāda standarta izmeklējumus kā kardiogramma vai ehokardiogrāfija, jo mēs pārsvarā nesūtam pacientus tik tālu kā līdz magnetiskai rezonansai, bet tas tik nozīmē, ka tur izmaiņas ir tāda mikro-minimālā līmenī un izskatās, ka šīs sūdzības un kaut kādas komplikācijas mēs varētu sagaidīt arī pēc kādiem 5 vai 10 gadiem. Tas nozīmē, ja ilgstoši nevar atrast iemeslu, tad rekomendējam sekt magnētisko rezonansi? Nu, tas jāskatās, protams, ļoti individuāli, jā, vai tas sūdzības pazūt, jā, cik labi viņš tā ir terapija farmakoloģiskai padodās, bet nu, tas ir vienkārši apliecina to, ka varbūt mēs neredzam tās izmaiņas ar parastajām metodēm, bet tiem pacientiem izmaiņas pastāv tāda morfoloģiskā ļoti, ļoti sīka šūnu līmenī. Un, diemžēl, ja kaut kādas izmaiņas miokarda parādās, tad nereti varbūt arī tas izmeklēšanas laikā pacientam nav sūdzības, bet tas var parādīties pēc 5, pēc 10, pēc 15 gadiem, kad viņam arī kaut kādas citas parādības no kardiovaskulāras slimības varētu pievienoties. Tā kā COVID-19 tas sekas vēl būs gadiem ilgi, diemžēl. Un kā vispār jūsu kolēģi arī atrod to ceļu uz to pareizo diagnozes nostādīšanu, jo droši vien ģimenes ārsts uzklausot šīs sūdzības noteikti domā, tātad tas ir pārslodze, nogurums, ikdienas stress un varbūt šos Covid atstātos ietekmi, piemēram, uz neiroloģiskām simptomātikām vai kardioloģiskām norakstušīm. Tie ir jau pierastajām pārslodzes situācijām. Kā rīkoties šajās situācijās, lai tiešām neaizietu citā ārstēšanas ceļā? Nu, manuprāt, ja mēs skatāmies no neiroloģiskās puses, tas pats arī, ko dr. Pukējuši teica, tas galvenais tās atslēgas vārds ir simptomu sākums, ja tas tiešām sākās COVID-19 infekcijas laikā vai, teiksim, īsi pēc tam, nu, tad tas ir diezgan skaidrs, kad tas ir saistīts un to nevajadzētu tā kā noslēgt, jo tas arī ir diezgan frustrējuši priekš pacienta, kad viņš tiešām jūt, ka viņa dzīves kvalitāte būtiski nomainījās dažu nedēļu laikā, un mēs sakam, ka tas ir tikai viņa, teiksim, nogurums vai viņa ikdienas pārslodze, tad tas gluži nav, jo tad tā ir. Tas brīdis, kad pacientam ir ļoti grūti uzticēties ārstam, ja viņš jūt, ka tas ir kardināli izmainījies, un es domāju, ka mums ir jātic mūsu pacientiem, un te ir ļoti svarīgi tiešām veikt arī šos te izmeklējumus, lai viņu maksimāli, cik vien tas ir iespējams, es nesaku, ka tas ir vienmēr iespējams, bet lai maksimāli tomēr objektivizētu un pasītos, kas tad ir reāli šajos te izmeklējumos, konstatēts arī šī te kvantīvā sensorā testēšana, tieši smalko šķiedru bojā noteikšana, jo elektroneiromiogrāfija, kas tātad ir standarta izmeklējums periferē nervsistēmē, tur mēs praktiski nekad neredzēsim šīs te izmaiņas. Dažkārt ir arī vēl speciāla autonomija testa, ir šis arī te slīpā galda tests, kad mēs pacienti tātad pieslēdzam tur pastāvīgi, skatāmies kardiogramu, nervu nepārtraukt asins spiedienu, paceļam vertikālā stāvokli un skatāmies, kā izmainās pulsa rādītāji, kā izmainās asins spiediens, un tas arī mums var daudz dot dažādu šo te informāciju. Dažkārt ir jēga arī pasīties šiem sirds ritma variabilitātes rādītājiem. Ja mēs skatāmies atkal šo te periferu nervu sistēmu, tad tur mums tiešām ir šo datu, un savukārt centrālajā nervu sistēmā, ja ir jēga dažreiz veiktu magnēta rezonanses izmeklējumu, galvas smadzenēm pasīties, vai tur nav jauni perēkļi, plus dažādas skalas, kas ir depresijas skalas, tad lūgt pacientam aizpildīt, veikt dažādas šīs te kognitīvos tests, jeb domāšanas sfēras izvērtējušās skalas, vienkārši pasīties, kas tad ir objektīvi. Nu, tādā veidā tiešām saprast to, ir vai nav kāda šīs te izmaiņas, un tiešām rūpīgi ieklausīties pacienta simptomos un par to simptomu sākumu, tas ir, man liekas, tas atslēgas vārds uz to, lai mēs nepalaist garām, jo šis ir tas moments arī, kad, jā, protams, mums ir jārūpējis par visiem sabiedrības locekļiem arī cienījumā vecumā, bet ņemot vērā to, cik ļoti šī problēma skārus jaunos cilvēks, un cik viņiem garš vēl ir priekšā mūžu, ko mēs gribam, lai viņi nodzīvo, teiksim, pilnvērtīgi ar augstu dzīves kvalitāti, mums tiešām ir viņos jāieklausās. Jo, ja man atnāk jauns cilvēks un saka, ka, dakar, man dzīves kvalitāte ir izmainījusies dažu nedēļu laikā,
Es ticu, ka tā tas ir, jo jauni cilvēki tiklīdz viņi ir spējīgi atgriezties mācību darba dzīvē, viņi to izdarīs un viņi ar pilnu krūtu atkal dzīvos un baudīs dzīvi. Pilnīgi piekrītu. Vecums nav noteicošais. Jā, mūsdienas arī, ja mēs runājam par sirds slimībām, tad kādreiz infarkts 40-45 gadu vecumā, tas ir bijis izņēmuma gadījums, kad visi kolēģi gāja skatīties, tad mūsdienas tās nu, ikdienas norma bez maz vai. Un nereti arī, ja tas ir gados jauns pacients ar nespecifiskām sūdzībām, kaut kādu elpas trūkumu, nogurumu, ko nereti gan ģimenes ārsts, gan pats pacients nu, attiec uz kaut kādām pārslodzēm, stresa situācijām, tad tomēr būtu labāk doties pie speciālista, izvērtēt visus riskus, veikt nepieciešamus izmeklējumus, jo iespējams, ka šim pacientam arī bijušas nelielas sūdzības, kam nebija pievērsta uzmanība, un COVID-19 vienkārši to gaitu ir pasliktinājusi, un nu, šobrīd mēs viņu varam diagnosticēt. Tātad pirmais ceļš ir ģimenes ārsts. Noteikti rekomendējums tad būtu kardiologs, neirologs, kāds vēl būtu vitāli svarīgs speciāls, ja mēs runājam par Covid atstātajām sekām. Neimunologs noteikti. Neimunologs ir noteikti iekšējo slimību speciālistiem un plus arī psihiatrs, jo mēs redzam, kad ir tiešām ļoti daudz šīs te psihiskas izmaiņas, tātad garstāvoks ārstības, var būt ir psihozes gadījumi gal galā aprakstīt un tā tālāk. Tas, kas reiz arī pirāda to, ka COVID-19 ir ļoti neirotrops vīruss, tad viņam tiešām ir ļoti augsta šī tendence infiltrēties, izplatīties galvas smadzenēs un tur pat tiešo veikt arī nu, izraisīt šīs kaut kādas nu, nevēlamo šos te efektus izraisīt. Un tāpēc arī noteikti gribētu arī psihiatru šeit minēt. Kā jau dakteris Mednieks minēja, labākais ceļš uz atlapšanu un savas enerģijas atgūšanu ir rehabilitācija. Un pareizāko rehabilitācijas plānu sastāda ārsts rehabilitologs. Es vēlos jautāt, ar ko parasti jūs sākat, kad cilvēks pēc Covid pārslimošanas atnāk pie jums un sāka, es jūtos fiziski ļoti slikti. Mani pavada nogurums, aizdusa, nespēks. Ko jūs darat? Kad atnāca pacients, protams, ka viņš atnāk nevienkārši. Kaut ko pastāstīt, viņš atnāk ar sūdzībām, ar konkrētām problēmām, ko mums jārisinā. Un šajā gadījumā, protams, mums jāizveido rehabilitācijas plānu. Un tajā plānā parasti piedalās multiprofesionāla komanda, kura zina, ko jādara ar šo pacientu un kādai secībai jābūt šai rehabilitācijai. Nu, princips tāds, ka komanda sastāv mums no fizioterapeitiem, ergoterapeitiem, masīriem, uzturas speciālists, mums ir psihoterapeits un tehniskais ortopēds. Tā kā pēc slimības, pēc pārslimota Covid, sūdzību pietiekoši daudz un visādi. Tas sūdzības ir visādas, sākot no problēmu ar psihoemocionālu stāvokli un līdz problēmām saistītam ar sirds asinsvādu sistēmu, elpošanas sistēmu, ar sāpēm lodstāvas ļoti izplatīti un ļoti bieži. Un to viss veido tādu nespējas kompleksu. Un šajā gadījumā ļoti labi vajag padomāt, izvērtēt situāciju, pareizi salikt viss tā, kā vajag, un uzsākt šo procesu. Kā jūs to darat? Jūs skatāties tikai pēc šīs sūdzībām vai tomēr arī veicat kaut kādas apparāta tehnoloģiju izmeklēšanas papildus? Redzu daudz un dažādus šos trenažierus vai arī ar šo ierīču palīdzību tiek noteikts, kā palīdzēt šim cilvēkam atgūt šo fizisko enerģiju un vispār tādu dzīves kvalitāti? Nu jā, parasti viss sākas ar anamnēzes savākšanu. Un turpmāk, protams, mēs pielietojam arī instrumentālus metodus. Ja? Un šajā gadījumā, protams, ka mums jāizvērtē fizisku stāvokli pacientam, ko viņš spēja uz dotu brīdi darīt, lai pēc tam saprast, no kā sākt un ko gaidīt. Protams, mēs izmantojam submaksimālus fizisku slodzes testus. Princips tāds, kā mēs pārbaudām asinsspiedienu un pulsu, savācam, protams, pirms tām anamnēzi. Un uzsākam to testu, lai izvērtētu, kā viņš notur to slodzi, un kā pacients atjaunojas pēc veiktas slodzes,
Un lai būtu saprātāms, kā viņš reaģē uz slodzi, asinsspiediens jāmainas un tā tālāk. Un objektīvi sastādīt to kompleksu, tāpēc, ka ja mēs tikai savāksim anamnēzi, bet instrumentāli neparbaudīsim fiziskas spējas, mēs nevarēsim pēc tam objektīvi sastādīt to rehabilitācijas plānu un iedot konkrētu slodzi, jā, atbilstošu. Jūs bijāt arī viena no pašiem pirmajiem, kas aizsāk šādas rehabilitācijas programmas īstenošanu Latvijā uzreiz, kad Covid sākās ar šo pirmo vilni un sāk parādīties šīs pēc-Covid sekas. Ir pagājuši nu jau 3 gadi, mēs tā varam teikt. Kāda ir tā atgriezniskā saite no šiem cilvēkiem, cik ātri un būtiski ir uzlabojusies viņu dzīves kvalitāte, ja viņi iziet šādu rehabilitācijas programmu? Nu, īstenībā ļoti individuāli. Tas saistās ar to, kā pārslimoja, cik sarežģīti bija. Un tas atjaunošanas periods, viņš varētu ilgst līdz pusgādam, un kādreiz cilvēks pilnīgi var atjaunoties pēc gada arī, ja? Bet dinamiski novērojot, protams, mēs redzējām tos rezultātus, kas bija pirms, kas bija pēc kursa beigām. Tā starpība bija nu, pārsvara jūtāma, ja? Un mēs varam pateikt, mēs sasniedzam savus rezultātus un to, ko mēs plānojām, to mēs izdarījām. Ja? Daudziem varbūt būs jautājums, ja es jūtos tik fiziski izvārdzis, tik fiziski nespējīgs, kā vispār fiziskā aktivitāte man var palīdzēt atgūt šo enerģiju, jo nu, droši vien jau gribas ieslēgt šo saudzējošo režīmu, nekustēties, atpūsties, gulēt. Kā tas nākas, ka tieši fiziskās aktivitātes ir tieši tas, kas vislabāk palīdz? Nu, protams, ka princips tas, ka es jau minēju paša sākuma, ka ne tikai fiziskas problēmas pēc pārslimota COVID, bet arī psihoemocionāls. Un šajā gadījumā tieši otrādāk vajag caur tām fiziskām aktivitātēm palīdzēt kā psihoemocionāli, tā fiziski. Jā. Tas ir risinājums. Kam vairāk nepieciešama šī rehabilitācija gados jauniem cilvēkiem vai jau tādiem pusmūžā, kuriem pievienojušās kaut kādas papildus hroniskās saslimšanas? Var atbildēt kā visiem. Vienkārši jāizvērtē pareizi un vajag saprast un padomāt uz priekšu, ar prognozi, kas varētu būt turpmāk, ja mēs laicīgi neuzsāksim rehabilitēt jebkura vecumā pacientus. Jūs pieminējāt, kad ir parādāšies sūdzības diezgan strauji pēc pārslimošanas, vai nu arī ir šis saucamies garais Covid, bet vai var būt tā, ka tās sūdzības parādās pēc ilgāka laika, pēc pusgada, pēc gada? Šeit es gan gribētu iebilst, pašā tas tā nav, jo šis tas laika faktors, kā teiksim, kā slimības moments, kā sākumais ir ļoti būtisks. Tas parasti ir ļoti apšaubām, ja slimības sākušās ļoti, ļoti, nu, teiksim, jebkādi simptomi, pat mazākie sākušies ļoti ilgstoši pēc tam. Parasti mēs tomēr runājam, ka simptomu aizsākums, kas ir kā COVID-19, saka parādīt, un, teiksim, pirmie mēneši pēc Tātad tā gradācija būtu pirmie 2 mēneši? Jā, nu es teiktu, ka ne vairāk. Jā. Ja sūdzības ir pēc tam, tad tie iemesli varētu būt kaut kas cits. Tieši tā. Jā, jūs arī pieminējāt, ka infarkts arī var būt pēc Covid pārslimošanas sekas? Tieši tā, nedaudz savādāks, ja tie infarkti arī ir nedaudz atšķirīgi, jā, pēc mehānismiem, bet, diemžēl, mēs arī esam redzējuši šādus pacientus, kas ir gados jaunie pacienti un ir ievesti tiešām ar akūtiem infarktiem, klasiskajiem, bet, nu, zinām arī, kā COVID-19 ietekmē arī asinsrēdz, koagulāciju un nereti ir tāds priekšnoteikums trombozēm, un līdz ar to, ja pacientam noteiktās organisma vietās izveidojas troms, diemžēl ar asins viņš var aiziet arī līdz sirds asinsvadam un viņu akūti aizprostot. Līdz ar to arī ir diezgan plaši infarkti ir bijuši ar nopietnām sekām, ar sirds mazspējām. Tā kā, diemžēl, arī no vienas puses tas var būt kā iemesls tieši tādam trombotiskajam infarktam. Un no otras puses, protams, COVID nu, ierobežo to skābekļa piegādi miokardam dēļ pneimonijas, elpošanas mazspējas, infekcijas, tahikardijas. Un līdz ar to, ja ir bijušas jau kaut kādas iepriekš problēmas, tad viņš varētu teikt, izcer gaisā tos koronāro sirds slimības, slodzes stenokardiju. Un daudzas citas saslimšanas. Tieši tā. Un mēs zinām, ka bija ļoti daudz šie Covid paveidi, un saka, ka vislielākās sekas atstāja tieši šis delta paveids. Vai mēs varam gaidīt, ka nākotnē Covid
pārslimošana, jo viņš noteikti nekur nepazudīs no mūsu slimību klasifikātora, arī atstās tikpat būtisks sekas? Nu, es domāju, to, ko paties un novērojas personīgi, nu, tagad COVID-19 arī nekur nav pazudis. Varbūt mēs nedaudz mazāk tos pacientus testējam, bet diemžēl arī ir diezgan daudz gadījumu, kurus mēs atklājam, bet sekas varbūt nav tik dramatiskas, kā mēs redzējam sākumā. Protams, šiem pacientiem varbūt arī tādi mazāk izteikti simptomi, bet vismaz mazāk pacientu īpatsvars, kas nonāk reanimācijas un intensīvās terapijas nodaļās tieši dēļ COVID un tā radītajām sekām. Ja? Līdz ar to es domāju, ka, protams, šis komplikācijas saglabāsies, bet nu, gribētos ticēt, ka netik smagā līmenī. Vai vairākas epizodes ar COVID saslimšanu palielina risku iegūt kādu saslimšanu blakus? Es domāju, ka jā, jo arī ir tādi pacienti, kuri atzīst un atzīmē, ka pēc pirmas izslimošanas viņam tā slimības gaita ir bijusi viegla un viņi nav izjutuši nekādas problēmas, viegli ir atgriezušies ierastajā dzīves ritmā, bet slimojot atkārtoti, nu, parādās atkal šīs, nu, vai nu kardiovaskulāras, vai lor, vai plaušu patoloģijas, vai neiroloģiskas patoloģijas. Tas ir jāskatās ļoti individuāli. To nevar tā attiecināt uz visiem, bet jā, ir arī tādi pacienti, kuri jau atnāk un viņiem parādās sūdzības pēc kaut kādām kārtējām izslimošanas epizodēm. Ko darīt? Kāda būtu jūsu ieteikuma? Izvairīties no COVID-19 infekcijas. Bet ja ir šīs jau sliktās sajūtas, ir uzstādīts, jā, ka tās ir COVID sekas, kā atgūt dzīves kvalitāti? Kas ir tās labākās metodas? Tad viens jau arī, protams, ir tāds būtisks moments ir šī te, ja ir pasliktinājums kādai jau esošai saslimšanai, tiešām arī neiroloģijā, man bieži vien saskaros ar to, ka cilvēkiem ir zināma kroniska neiroloģiska problēma, piemēram, epilepsija, un tad mēs esam veiksmīgi ar zāļu palīdzību panākuši pilnīgi lēku kontroli, tad gadiem jau nav lēkums, un tad pēc COVID pārslimošanas, diemžēl, viņas atkal atjaunojas. Un šeit, protams, mums ticamāk vajadzēs atkal no jauna, sakārtot, pārskatīt visu šo te pretepilepsijas terapiju vai kādas citas neiroloģiskas saslimšanas terapiju. Ļoti daudz ir tas, ka mums ir jāuzsāk, diemžēl, no jauna kāda terapija, teiksim, šo te pašu antidepresantu lietošanu, tas ir ļoti būtisks moments. Daudzkārt, pašlaik man arī tādi pacienti, kuriem ir nepieciešama tātad neiromodulācija, bet neirostimulācijas metodas pielietot, tātad, lai novērst šos te centrālās nervu sistēmas pārs COVID-19 seku parādības. Un, protams, visi šie te standarta rehabilitācijas pakalpojumi, tas viss ir ļoti, ļoti svarīgs. Tāpat tās arī, kā, nu, teiksim, saglabāt šo fizisko aktivitāti, jo COVID-19 pandēmija pati par sevi ir ļoti, ļoti samazinājušies fiziskās aktivitātes līmenis, neatkarīgi no tā ir vai nav pārslimots COVID-19. Un tas, protams, ir ļoti kaitējoši, jo tad fiziskā slodze ne tikai trenē muskuļus, sirds asinsvadu sistēmu, bet arī viņi ļoti svarīgi, lai, teiksim, funkcionētu centrālā un periferā nervu sistēma pareizā veidā. Un tātad tas ir ļoti svarīgi un, protams, nebaidīties arī, teiksim, runāt par šīm te šādām psihiskās blakus parādībām vai komplikācijām pēc COVID-19, tātad arī lūkšo psihiatru palīdzību, psihoterapeitu palīdzību. Un tas ir, man liekas, tas, kur mēs Latvijā visvairāk varam strādāt tieši, jo pie fiziskas rehabilitācijas mēs ļoti labi esam pieraduši. Mēs vairums, teiksim, vispārējās populācijas cilvēku, teiksim, sabiedrības vairums zina, ka ir ergoterapija, ir fizioterapija, ir dažādas fizikālās medicīnas terapijas metodas, bet ja mēs runājam par to, cik daudz mēs varam un vai mēs daram priekš psihiskās veselības uzlabošanas, te ir, man liekas, vienmēr tas baiļu jautājums, nezināšanas jautājums un tas nedrošības jautājums. To es gribētu, lai cilvēki iemācās pārvarēt. Nu jā, tas rekomendācijas, manuprāt, ir atkarīgas no slimības smaguma, jā, jo, diemžēl, ir daļa pacientu, kas jau nonāk pie kardiokirurgiem, daļa vārstuļu patologiem un citām komplikācijām, bet droši vien tādai plašākai sabiedrībai, tiem gados jauniem pacientiem, nu tas veselīgs dzīvesveids, ka jau mēs visiem rekomendējam, un es piekritīšu doktoram Medniekam, ka ļoti liela problēma daļai pacientu ir atgriezties iepriekšējā aktivitāšu līmenī. Īpaši tie ir gados jaunie pacienti, kuri pirms COVID izslimošanas un pirms pandēmijas, kad tas nebija iespējams, ir sportojuši augstā līmenī, varbūt profesionālā līmenī, vai tuvu tam, un līdz ar to viņi ir satraukti par to, ka viņi nevar veikt to slodzi, kas ir bijusi viņiem iepriekš, un līdz ar to tā rekomendācija to atjaunot pakāpeni. Nu, šī gadījuma, manuprāt, vislabāk būtu, ja šie pacienti nonāktu pie fizioterapeita, pie rehabilitologa, un ar to tā atjaunošanās process tiktu vadīts tādā augstākā līmenī, profesionālā līmenī.
Un kādas ir izredzes atgūt iepriekšējo dzīves kvalitāti? Tas, protams, ir atkarīgs ļoti no tā, cik tad mums ir šie traucējumi. Es domāju, ka ir jābūt pacietīgiem, ir jāvēlas ieguldīt laiku, ir jāvēlas atkal atgriezties pie iepriekšējā fizisko aktivitāšu līmeņa. Ir jāskatās arī par to, kādas ir medikamentozās terapijas iespējas, un nereti mums ir iespējas palīdzēt izcevišķi īstermiņā, tiksim, ar šo te simptomu mazināšanu, līdz mums iestājas šīs efekts no šīm te ilgtermiņa rehabilitācijas metodēm, fizioterapija, psiholoģiskas intervences un tā tālāk. Jā, pilnīgi piekritīšu, ļoti liela nozīme ir motivācijai, un arī dažreiz pacients, kas ir gados jauns, viņš tajā slimībā šajos simptomus iestrēgs, un ja viņam nav šī psiholoģiskais atbalsts vai no ģimenes ārsta praksē vai jebkur citur pie psihoterapeita, tad viņi arī ļoti ilgi nevar atgūties. Un citreiz gados vecāks pacients, kam ir tiešām vesels saraksts ar diagnozēm, bet viņš ir motivēts, viņš ir pozitīvi noskaņots, un ar to viņš daudz ātrāk atgriežas iepriekšējā līmenī, un ar to man liekas tā motivācija un tas atbalsts un tas, lai pacients saprot, kas ar viņu notiek, un nu, tas, man liekas, skaidrošana ir ļoti liela nozīme. Un noteikti ļoti liela nozīme ir, ja tev viens ārsts pasaki, tavas analīzes ir labas, es neredzu, par ko tu sūdzies, meklēt risinājumu citur. Jā. Fizioterapeits ir tas speciāls, kas pavada šo ilgāko posmu ar cilvēku, lai viņš atgūtu savu veselību pēc pārslimotā Covid. Ko jūs kā fizioterapeits parasti darat un kādi ir tie procesi, kamēr cilvēks iziet šo ceļu? Fizioterapeits atbildīgs par visu procesu, kad cilvēks atnāks pie mums, savākam visu anamnezi par viņu stāvokli, par viņu slimību, kas bija. Uztaisim kādu testus, lai saprast, kādu slodzi mēs varam dot šitam cilvēkam, ja? Mēs zinām, ka fizioterapija var būt ļoti dažāda. Viņi var ietvert slinga terapiju, viņi var ietvert teipošanas, viņi var ietvert individuālās ārstnieciskās vingrošanas un arī spēka treniņus. Ko parasti no šī visa jūs tā kā sastādat šajā programmā cilvēkam? Nu, vairāk ārstnieciskā vingrošana un kardio slodze, kādu mēs dodam. Parasti cilvēki pēc pārslimotā Covid-a, viņam ļoti vāja imunitāte, un viņi bieži sūdzas par nespēku. Ļoti ātri viņi nogurst. Un tāpēc mēs sākam tādu vieglu slodzi, kad cilvēks atnāks. Ļoti labi, kad viņš var sēdēt. Ne visi uzreiz var apgulties. Ja? Viņam var griezt galva tur. Šeit viņi ļoti ērti sevi jūtas. Kas ļoti labi ar šitiem trenažēriem ir, nav lieva slodze. Un cilvēks ļoti komfortabli var izdarīt šitos visus kustības un šitus vingrojumus. Visiem cilvēkiem zināms, ka ar treniņu mēs stiprinām muskuļu spēks, pošanu ritmu, fizisku izturību. Ja? Tā pamazam mēs sākam nelieliem slodzem. Ar katru dienu mēs arī varam redzēt, ka cilvēks kursa beigas jau jūtas pavisam citādi. Viņš arī jūta jau otrā, trešajā dienā, kad viņš palika kaut citāds. Jā. Cik ilgi jāveic šīs vingrojumi? Respektīvi, kursa veidā tās ir 10 reizes, citām varbūt pat vairāk? Kā tas ir tas parasti? Parasti cilvēki atnāc mums uz dienu stacionāru, tur kursa 10 dienas. Jā. Un fizioterapija tur ir kļauta katru dienu. Mēs jau zinām, ka viena no biežāk minētajām komplikācijām pēc izslimot Covid ir grūtības elpot, kas izpauž kā aizdusa un apgrūtināta elpošana. Šādā gadījumā pacientiem papildus rehabilitācijas posmā tiek iekļauta arī fizikālās terapijas procedūra – magnetterapija, lai stimulētu elpošanas muskuļus. Parādījām, cik ļoti nozīmīga ir tāda kopsadarbība ar multidisciplināru speciālistu komandu, ja jums ir grūtības, tie ir emocionāli. Šajā nolūkā jums noteikti palīdzēs psihologs vai psihoterapeits un arī, protams, fizioterapija, jo, kā zināms, kustība vairo arī laimes, hormonu un enerģijas pieaugumu. Savukārt, ja jūsu problēma ir nespēks, fizisko spēju, pavājināšanās, tad arī šajā gadījumā fizioterapeits un rehabilitācijas speciālistu komanda būs tā, kas palīdzēs jums atgūt enerģiju. Tātad uzticēšanās un sadarbība ir ceļš uz atlapšanu.
Mēs varētu dot arī mūsu skatītājiem tādu rekomendāciju. Ja tu jūti sevī, ka tevī kaut kas mainās, tad es arī neatlaidīgs un meklē pats, cik daudz tādu pozitīvo piemēru, ka cilvēks ir bijis pats neatlaidīgs, viņš atklā šo ceļu un īsā termiņā atgūst šo dzīves kvalitāti. Ja, es gribēju teikt, ka nu, tiešām ņemot vērā to, ka šī dzīves kvalitātes vai prasības pret viņām ir gan augsts, un tas ir pamatot, mums ir jāgrib dzīvot ar pilnu krūti, tad ir tiešām arī jāspēj atrast speciālistu, kurš uzklausīs un kurš spējas, teiksim, konstatēt šīs nelielās izmaiņas un spējas ieteikt. Nu, piemēram, par to pašas slodzes tolerances problēmām ir bieži vien grūtības atgriezties iepriekšējā fiziskās slodzes līmenī dažādās aktivitātēs. Un tad, piemēram, ir tā, ka var veikt dažādas vingrinājumas tā, ka to slodzi neliek vertikālā stāvoklī. Tātad mēs izslēdzam vertikālo stāvokli, uzliekam slodzi, slodzes tolerances spējai pieaugot, mēs arī pieliekam klāt šo vertikālo stāvokli. Tas, piemēram, tāds ļoti praktisks ieteikums tiem, kur, teiksim, grib atgriezties uzreiz, pielietot to pašu slodzi, tās pašas fiziskās aktivitātes, kādas viņiem bija pirms COVID-19 pārslimošanas. Un tiešām es gribētu teikt, ka ir arī šīs, gribētu atkārtot teikt par neiromodulācijas, neirostimulācijas metodēm, tāpat daudz strādājot transkranio magnētisko stimulāciju, pašlaik ir vairāk pacienti, kam ir tātad depresīvi traucējumi pēc COVID-19 pārslimošanas, kuram ir izmēģināti vairāki antidepresanti preparāti no dažādām grupām un neiromodulācija var palīdzēt. Un tāpēc es saku, ir jāmeklē un ir jāskatās, kādas ir iespējas, un galu galā mums ir jācīnās par jauniem pacientiem un viņu dzīves kvalitāti. Jā, pilnīgi piekrītu. Ja pacientu kaut kas uztrauc, un ja viņš aiziet pie ģimenes ārsta vai pie kāda speciālista, un tomēr problēma netiek atklāta, un pacientu tas turpina uztraukt, man liekas, ka jābūt neatlaidīgam, jāmeklē varbūt savs speciālists, doktors, kurs iet pie sirds. Un jā, atrod, jo nereti arī tiešām grūti atklāt kādu retāku patologu, tam ir vajadzīgs laiks, tam ir vajadzīgi padziļināta izmeklēšana, jā, līdz ar to jābūt neatlaidīgi. Ja pacientu kaut kas uztrauc, tad tam jābūt pamatojumi, vai tā ir struktūrāla problēma nervu sistēmā, sirds asinsvadu sistēma, tā ir psiholoģiska problēma, bet jebkurā gadījumā kaut kas nav kārtība un tur ir jāiet tālāk un jāmeklē. Tātad, ja jūs esat pārslimojis Covidu, jums parādās dažādas šīs sūdzības, tā nav norma, ir jāmeklē risinājums. Ja vienas durvis aizvarās, ja vienas durvis jūs nesadzird, varat nākamās, jo noteikti satiksiet virkni profesionālu speciālistu, kas būs ieinteresēti tajā, lai jums palīdzētu. Un tā galvenā vērtība ir saprast, kad problēmu var risināt, jūs varat atgriezties ierastajā dzīves kvalitātē, un tas būs vairāk kāds tāds komandas darbs ar jūsu pašu motivāciju atrast rezultātu. Un visticamāk šajā visā procesā uz atlapšanu būs iesaistīti daudzi speciālisti. Ģimenes ārsts, neirologs, iespējams pulmonologs, tāpatās kardiologs un noteikti arī rehabilitologs un fizioterapeits. Novēlu visiem stipru veselību un paldies, ka bijāt kopā ar mums! Sakam jums paldies, ka bijāt kopā ar mums 8 raidījumu ietvaros. Veselības centra apvienības un centrālās laboratorijas speciālisti centās ik raidījumu jums sniegt vērtīgus padomus, kā sadzīvot ar kādu hronisku saslimšanu, kā atgūt dzīves kvalitāti un baudīt rītdienu. Pateicamies par kopā pavadīto laiku un novēlam stipru veselību. Rūpējas par jūsu veselību un labsajūtu raidījumu piedāvā Veselības centru apvienība un Centrālā laboratorija.